Re, viss ēters ir te! Bet pavasars kuldīgām priecē arī ar vimbu vizuļošanos virs ūdens. Vimbas lecot, ārpus ūdens cenšas pārvarēt ventas rumbu, lai tiktu uz labākām nārsta vietām. Kādas aktivitātes notiek, lai šādu skatu redzētu ne tikai mēs, bet arī nākamās paaudzes? Ir vajadzīga silta un saulaina pavasara diena. Un tad pār rumbu lēcošās vimbas var redzēt pat ar neabruņotu aci. Bet, ja tomēr vimbu dejas gribas redzēt tuvāk, tad var arī ar abruņotu aci. Šis dabas radītais maģiskais skats Kuldīgā katru gadu pievilina daudz tā redzēt gribētājus. Praktisku aci uz to savulaik paskatījās hercogs Jēkabs, saglabājušies nostāsti, ka 1640. Gadā viņš izgudrojis pirmo ierīci Eiropā zivju ķeršanai gaisā. Katru dienu trīs reizes no murdiem, izņemot līdz pat 100 zivīm. Pērnā gadsimta 20. 30. Gados rumba pat sadalīta privātos posmos, kur katrs tad licis savu no kārpu plūkām pīto grozu. Šajos laikos gan tas vairs nav iespējams. Lai saudzētu zivju resursus, rumbas apkārtnē makšķerēt vairs nedrīkst, bet lejpus tiltam līdz pat abavas ietekai ventā noteikta licencētā makšķerēšana. Šī nodarbe joprojām Kuldīgā ir lielā cieņā. Šai brīdī galvenais loms ir vimbas, tās vienā reizē drīkst paturēt 7. Muškāpuri tad mazie variantiņi, varbūt slieciņa derēja motilītes vēl un tā tālāk visācās niansītes. Un davis, ko es neesmu īsti apgūjis, ļoti vienmērīgi pludināts straumē. Mans, tiemžēl, neizdodas. Laika nosišana, nu, pensionāram, ko es mājās ar sievu kasīšos, nu. Pats līdz tā es runču. No vimbām? Jā. Un kā tad ir tā receptība? Un kā gaļu pieliek klāt samaļu un visu, izņem ārā lielu asaku un gatavu un ēt. Jaunie licencētās makšķerēšanas noteikumi minētajā posmā spēkā stājušies aprīļa sākumā. Salīdzinot ar iepriekšējiem, ir vairākas izmaiņas. Piemēram, vairs nav paredzētas nedēļas nogales licences, bet līdz 200 atļaujām palielināts sezonas licenču skaits. Taimiņus drīkst makšķerēt tikai ziemas pavasara sezonā, iegādājoties atsevišķu licenci lomā paturot vienu. Savukārt lašu makšķerēšana ir aizliegta. Vimbu resurss ir stabils un tā savā ziņā ir labā vēsts. Sliktāk ir ar lašiem, ar lašu populācijas stāvokli ir pavisam traki, tāpēc mēs arī rosinājām lašu makšķerēšanu pārtraukt, tā pašā licencētās makšķerēšanas posmā. Lai uzraudzītu vai makšķernieki ievērojuši visus noteikumus, regulārās pārbaudēs dodas gan valsts vides dienesta inspektori, gan Kuldīgas novada pašvaldības policija. Aprīlī jau bijuši 5 reidi, trim cilvēkiem izrakstīti administratīvā pārkāpuma protokola. Martā kādam makšķerniekam par pārsniegtu iegūto vimbu skaitu nopietnas sots. Ļoti jāuzmanās, jo zaudējumi par zivīm nodarīto kaitējumu ir liela, plus vēl papildus sots. Tā kā vīrietim bija 11 dzīves virsnormas, tad tas rezultējās ap 1000 eiro sodā. Lai arī skats ar lecošajām vimbām ir aizraujošs, rumba zivīm ir nopietnas šķērslis. Cik vimbām to izdodas pārvarēt, nav zināms. Katru gadu apstākļi atšķiras. Tās, kas netika pāri rumbai, tās bija spiestas nārstot kaut kur vietā, kas viņam varbūt nepatīk, tas ir viens. Bet arī tās, kas tika pāri rumbai, cik ļoti viņas ir nomocījušās un cik ļoti efektīvs būs tas viņu nārsts, vai viņām ikru kvalitāte nav samazinājusies. Un pie viņa to jau arī neviens nezin. Vimbu lēkšana pāri rumbu būs vērojama aptuveni līdz māja sākumam. Ieva Benefelda, Lanspēršvicis, Grundas televīzija.